Vai puķis bija pēc 4. māja, pēc barikādiem iepriekš nolēmts, vai kaut kas tāds karājās gaisā, bija kaut kāda preventīvā informācija? Jā, puķis, es domāju, lielā mērā var teikt tomēr, ka viņš bija nolēmts, ka viņa bija likumsakrība šis puķis. Jo, ja mēs atskatāmies uz janvāra barikādiem 1991. Gadā, janvāra barikādes tos mērķus, ko izvirzīja šie te spēki, kas gribēja atjaunot to totalitāro iekārtu padomu režīmu, viņi neizpildīja, jo barikādes neļāva to izpildīt. Faktiski puķis līdz ar to neko neatrisināja, tikai palika tajā pašā stāvoklī, kur mēs bijām pirms tam. Nu, un jo vairāk, kad Mihails Gorbačovs bīdīja uz priekšu ļoti strauji to jaunās atjaunotās padomes savienības līgumu, kur bija nu, mēģināts, protams, tika mēģināts ievilkt arī Baltijas valsts iekšā, ka tur nu, būs tagad demokrātiska padomes savienība, un redzot, ka Baltijas valsts kategoriski un taiskaitā referendumos pret to ir iestājušās, nu, skaidrs, ka atkal tie, kas baidījās par saviem amatiem, bijusī nomenklatūra, nu, viņi saprot, kā Gorbačovs nekas nesanāks, ka mēs zaudējam visu šī bijusī nomenklatūru. Un tāpēc viņam vajadzēja kaut kā reaģēt. Un, protams, puķis bija tā atbilde, kā to izdarīt. Informācija par puču bija pietiekami pat publiski, starp citu. Un 1991. Gada jūnijā, iedomājieties, mūsu tolaik ministru padomes priekšsēdētāja pirmais vietnieks, tad Ivar Godmaņa vietnieks Ilmārs Bišers, viņš publiski teica to augstākā padomē Tautas frontes frakcijā un arī to avīzes nopublicēja vairākas jūnijā, ka vasaras brīvlaikā, kamēr PSRS augstākā padome atvaļinājumā ir sagaidāms pučs. Tātad apvērsums Maskavā un padomes savienībā. Viņš par to brīdināja. Nu, protams, kad viņam nebija nekādu dokumentu tam, saprotams, un neviens tam nepievērs nekādu uzmanību pārsvarā. Nu, ja jāsaka par augstāko padomu, es tolaik biju aizsardzības iekšlietu komisijas priekšsēdētājs, nu, mēs bijām panākuši to, ka augstākā padoma pieņem lēmu par nevardarbīgās pretošanās centra izveidi. Nu, šis centrs tika izveidots vasarā, tad starp jūlija mēnesī, un tas būtu, teiksim, nu, tieši tāds centrs, kurš kaut kāda apvērsuma vai padomju varas atkal atjaunošanas mēģinājuma gadījumā nu, varētu organizēt šo nevardarbīgo pretošanos. Bet, nu, diemžēl, šim centram atkal nebija nekāda atbalsta, un finansējuma nebija. Nu, tas centrs tā arī faktiski līdz pučam viņu attīstīt neko neizdevās. Un tā kā mēs pučam īstenībā bijām, var teikt, pilnīgi nesagatavot. Mums tapa lēmums par ārkārtējo situāciju. Tā sakot, bija jau, nu, faktiski jau tāds projekts jau diezgan labā stāvoklī izstrādāts, bet puča laikā, starp citu puča dienās mēs tieši vēl pie viņa strādājām, bet, nu, viņš pieņemts nebija. Tāpat likums pa zemesardze bija jau uzsākt strādāt jau vasarā. Likums nebija pieņemts jau puča laikā. Citiem vārdiem, nu, mēs bijām zināmā mērā, varbūt, ja mēs runājam par kļūdām, tad no vienas puses tā tomēr bija kļūda, ka mēs pienācīgi negatavojamies, nu, teiksim, šādu notikumu pavērsienam, bet varbūt arī, kad tai otrai pusē taisnība ir, kur teica, ka, ziniet, mēs nedrīkstam provocēt padomu savienību, nedarīsim neko tādu, kas provocē, neveidosim uz robežu apsardzi, neveidosim muitu un beigās neveidosim arī barikādes. Tas jau arī domas jau dalījās cilvēkos, kuri bija par neatkarību. Un, protams, ka viņiem bija sava zināma daļa patiesības, bet nu, jāsaka, ka paldies Dievam, ka nu, viss ir beidzies tā, kā ir beidzies. Tātad tavuprāt, Gorbačovs šajā te laikā bija pozitīvais tēls? Puča laikā? Jā, viņš nebija puča kaut kādā mērā dalībnieka. Nu, ziniet, tās versijas ir dažādas. Es neesmu to tik smāk pētījis. Mana tāda izpratne tomēr ir vairāk, nu, diezgan krietas verās uz to, ka nebija dalībnieks. Kaut gan, kas zina, varbūt kādreiz kāda cita dokumenta atklāsies. Bet man kaut kā tas liekas, ka viņš bija pozitīvais tēls. Kad viņam tas tika tomēr izdarīts aiz muguras, jo vairāk viņi to drusiņ arī naivo raksturu ņemot vērā un to drusiņ varbūt aizraušanos to demokrātiju, ka viņš tiešām cerēja, ka viņš to visu demokrātijas sakārtos. Tas, ka viņš bija atteicies jau 1991. Gada vasarā un pat ātrāk no
no iespējas Baltijas valsts redzēt šai jaunajā atjaunotā Padomju Savienībā, nu, par to liecina vairāk avoti. Un droši vien, kad viņš tā arī domāja, nu, tad, kā saka, tur tā politiski kaut kā to apspēlēs, ka tā Baltija, nu, mēs ar viņu te netiekam galā, un lai viņi tur paši cīnās, un gan jau Dievs viņus sodīs, un izveidot to savienību ar deviņām republikām. Visticamāk, Gorbačovs ar to jau bija samierinājies. Ja? Tā kā arī no tā vieta, tur ir tāda virkne, tāda liecība jau, ka martā 1991. Gadā pēc referendumiem šeit Latvijā un pārējās Baltijas valstīs viņš priekš sevis tādu lēmu bija pieņēmis un par to tādi vairākas liecības liecina. Tā kā tas arī varbūt būtu apliecinājums, ka Gorbačovs nebija laikam tomēr kāds no šī puča organizatoriem. Kā tu pats personiski uzzināji par puču un kā bija bijuši? Nu jā, atšķirībā no janvāra, tur bija tā pavisam vienkārši. Es atrados Rīgas savā dzīvoklī, kad pusastoļos, jā, laikam man zvanīja kāds no maniem kolēģiem deputātiem, kad skaties pa radio vai televīziju, ziņo, ka Maskavā pučs noticis. Nu tā, saulaina diena bija 19. augusts rīts, smuka saulīta atvasara tāda kārtīga. Un no sākuma tā, nu pučs Maskavā, nu labi vai ne? Nu, protams, tāda neumulīga sajūta, nu, tad sāka, protams, skatīties, kas tad notiek, un tad sapratām, ka tā lieta, diezgan ātri nācās saprast, ka tā lieta ir vairāk kā nopietna, jo iedomāties, pusastoņas no rīta apmēram to uzzināju, desmitos notika augstākās padomes prezidijas sēde. Pie tāda liela galda augstākā padomē, viss prezidijas prezidijam tolaik bija, zināmas, nopietnas pilnvaras, prezidijas arī dažkārt pieņēma lēmumus kopā ar valdību tolaik un tā. Un faktiski tā interesanti bija, ka mēs tie prezidija locekļi Gorbuno kunga vadībā tur nonācām. Un tad tā kā vienmēr visi jau skatījās uz priekšsēdētāju, nu ko viņš teiks. Un mūsu priekšsēdētājs jau tā bija pazīstams, ka viņš vienmēr tad elastīgu pozīciju ieņem parasti tādos ļoti sarežģītos un asos jautājumos. Un godīgi sakot, es arī tā kā gaidīju, ka viņš teiks, nu no vienas puses tas pučs ir slikts, bet no otras puses mums jārēķinās to. Bet ziniet, nē, nebija nekādu pārdomu, neraksturīgi sev Anatolijs Gorbunovs, pats atklāja šo prezidiju sēdi, kas bija kopā arī ar valdības vadītāju Ivaru Godmaņu piedalīšanos, un teica, šis pučs ir nelikumīgs, apmēram tādas vārdas, mēs viņu nekādā gadījumā nevaram atbalstīt, mums ir, nu, citiem vārdiem jābūt ļoti kategoriskiem. Un tādā veidā mēs pirmie, es pat savās grāmatās rakstu, ka pirmie pasaulē, tādā likumdevēja, zināmā mērā līmenī, nu, prezidijas bija tāda likumdošanas institūcija, zinām. Mēs pieņēmām pirmie lēmumu, kurā ļoti kategoriski, ļoti skaidri nosodījām puču Maskavā. Visā, varētu teikt, pasaulē pirmie tūlīt pēc divām stundām sanāca arī augstākā padome, kur šo pašu lēmumu arī atbalstīja, nobalsoja. Cik liela bija personiskā vai kolektīva apdraudējuma sajūta, respektīvi dzīvības apdraudējuma sajūta? Nu, ja teiksim, salīdzina ar janvāri, kad vienkārši par to nebija laika domāt, tas bija viens par šo apdraudējumu, un otram kārtām, ka mēs visi bijām kopā. Vai nu mēs gulējām tur kabinetos reizēm zem galdiem, vai, protams, uz ielas, vienmēr visur apkārt bija savējie. Ja? Tad puča laikā tā sajūta bija atšķirīga, jo nu, mēs bijām faktiski drusiņi zināmā mērā vieni. Augstākā padoma viena, deputāti, tiksim, kāds tur varbūt zināmā mērā savā stūrī. Un jā, tās bailes bija nesalīdzi. Nu, teiksim, tās bailes parādījās atšķirībā no janvāra. Tā tas bija, jā. Jo mēs sapratām, ka tur joki vairs nebūs, un otrām kārtām, ka mums neļaus janvāra scenāriju atkārtot. To mēs, vismaz es personīgi un mani kolēģi likās, to mēs tūlīt sapratām. Un tāpēc tā arī faktiski ir atbilde, ka pēc barikādes mēs necēlām. Tajā pašā 19. augustā pirmais, ko padomju armija izdarīja, ko varbūt ne visi zina, viņi nobloķēja visus tiltus, sākot ar Juglas tiltu. Tur bija bruņu transportieni, nevienas mašīnu kolonas vairs Rīgā netika. Tāpēc, teiksim, tās ilūzijas, kāpēc mēs necēlām barikādas augustā, tās pilnīgi ir var nolikt malā. Ja nu puķi būtu vinnējis, kādu lēmumu būtu pieņēmis tu, tava ģimene emigrēt? Nu, izskatās jau gan, ka nu, man, protams, arī nav tos dokumentus nācies redzēt, bet nu, tie saraksti jau tā kā bijuši sastādīti, kurus uz, kā saka, cietumā, kurus uz vēl smagāku sodu mēru.
it kā tie saraksti esot bijuši, nu tad tur jau nebūtu nekāda daudz liela laikam izvēle, bet nu ja tāda izvēle būtu, tad protams, nu tie būtu kaut kādi meži sākumā, nu cik ilgi, protams, tas ar jautājums ir, jo tie vairs nav 40. Gadi, to mēs jau tik izglītot arī bijām, kad kad tādā veidā partizāņu cīņas vairs nav iespējams, bet nu katrā ziņā kaut kur bēguļot projām. Un vēlreiz es uzsveru, faktiski mēs jau, teiksim, bijām tomēr vismaz psiholoģiski sagatavoti un nevienu gadu garumā šai nevardarbīgai cīņai. Ja? Tur bija arī instrukcijas izstrādātas augstākās padomes tās pašas aizsardzības iekšlietu komisijas vadībā, ko un kā pamatojoties faktiski uz Latvijas tautas frontes savulaik to aicinājumu X stundā. Ja? Tā kā būtu nevardarbīgā pretošanās, tur tas bija atstrādāts, jā, bet nu, es domāju, tie aktīvisti, tie jau, protams, būtu... Būtu nevardarbīgā diezvai sanāk? Jā, nu, būtu, protams, būtu arī militāra pretestība. Cik lielā mērā Baltijas valstu reakcijas puču, dažu citu teritoriālo vienību reakcijas puču Maskava ietekmē puču izgāšanos Maskavā? Rietumvalstis? Arī Rietumvalsts, bet pamatā paši padomju savienības sastāv, bijušo sastāv daļu reakciju. Jā. Vai arī tas bija, teiksim, tā bija Jeļcina un Kremļa alianse attiecību jā. Iznākums? Nu, nē, es atkal tādas sazvērstības teorijas, teiksim, kur nav pamatis, tā kā vismaz nesaskat. Es domāju, ka vienkārši pučisti pirmām kārtām viņi bija pietiekami bārīgi, jo tie, kas vadīja puču, viņi nāca no tādiem dziļiem padomu birokrātijas, kā saka, apcirkņiem. Ja, lai arī tur visaugst... augstākie PSS vadības ešeloni tur tieši bija. Tieši tā, es to domāju, vadība, jā. Tieši tā, tos es domāju, jo sākot ar šo visaugstāko ešalonu, padomu ierēdni bija viena tāda īpatnība un īpašība, kas viņam bija visā viņa dzīves un karjeras laikā ielikt iekšā, kad viņi bija ļoti satraucās par savu amatu. Un līdz ar to viņi baidījās par katru, teiksim, nu, zariņu, kas varbūt nolūz kaut kur apkārt. Viņiem bija bāris, tūlī bija jāreaģē kaut kā. Tūlī tur ienaidnieks varbūt tai kokā sēž, vai ne? Un pasaka, Dievs, tur kaut kāda grupiņa jau pieci vairāk cilvēki jau pulcējās un nedod Dievs vēl kāds tur kaut ko, kaut kāds uzsaukums. Viņiem bija paniskas bailes pret visu, kas notiek. Uz tā turējās visu laiku tā padomu savienību. Reaģēt uz jebkuru, kā saka, kustību. Labi, mēs to atceramies, ja? Ne tai virzienā uz jebkuru kustību. Un līdz ar to, teiksim, viņi, lai arī spēra, kā saka, baidoties par savu karjeru šo soli, bet tajā pašā laikā viņiem bija tas bailīgums. Un kad viņi redzēja, ka nav nekur atbalsts, ka armija šaubās, kad sākot ar Latviju un pārējās bijušās padomu republikas viena pēc otras paziņo, nē, mēs puču neatbalstam, vienkārši viņi nobijās. Ja? Nobijās. Un, protams, godīgi sakot, arī nobijās no tā, kad, ja sāksies šī asins izliešana vēl lielākā, jau viņa aizsākās Maskavā, ja? Tad, protams, ka viņiem jārēķinās, ka viņi dzīvo tomēr no pasaulē, kur ir Rietumvalstis, un bez viņām būs jau šajā jaunā situācijā grūti vadīt valsti. Tātad neatkarības pasludināšanai vai konstitucionālam likumam nebija tikai simboliska galvārda nozīme. Es domāju, ka tas bija viens no strateģiski vistāredzīgākajiem lēmumiem, kāds vispār šajā atmodas visā laika periodā, sākot no 1988. Gadā, tika pieņemts. Ja runājam par Latvijas šo 1991. Gada 1. Augusta konstitucionālo likumu, juridiski viņš bija ļoti vājš, ļoti vājš. Man drusciņi pat varbūt kauns pa viņu ir. Pasaki, kāpēc arī? Nu, viņš, labi domājot, viņš atcēla visas padomu likumus. Un tā izskaitā krimināla kodeksa. Mums nebija vairs pamata saukt nevienu pie atbildības jau tajā pašā dienā, iedomājieties. Ja? Mums nebija krimināla atbildības. Nu, tad tur lāpjās pēc tam augstākās padomas prezidijas. Tas bija varbūt tas galvenais ironija. Bet politiski viņš bija tiešām viņš bija lielisks. Jā. Godīgi sakot, es pat būdams pietiekam tūl tiem procesiem, es apbrīnoju tos cilvēkus, kas to izdomāja, kad šādā situācijā, kad katrs domā, kur nu viņš rīt būs, vai cietumā, vai mežā, vai vēl kaut kur citur, jā, kad izdomā šādu faktiski lēmumu. Un man tie pētnieciskie
pavediena ved. No sākuma es domāju, ka to ir igauņi izdomāju. Šo igauniju pieņēma dienu ātrāk vakarā, pašā vēlā vakarā vai pat naktstundās 20. Jau augustā. Un ka mēs to tā kā no igauņiem aizņēmāmies. Bet īstenībā dokumenti liecina, ka Nacionāla neatkarības kustība Latvijā jau 20. Datumā jau pa dienu ir valdis vai kādā tur citā sastāvā jau lēmus par to. Un ja faktiski ne tikai lēmus, bet pa jau sūtījis rakstiski, man liekas, arī kādā avīzē jau pat aicinājums nopublicēts, iedomājieties 20. Augustā, kad vajadzētu tagad pasludināt pilnīgu neatkarību un pārejas perioda beigas. Tā kā tas ir viens unikāls lēmums, un es tiešām ļoti, ļoti apbrīnoju tos cilvēkus, kas to inicēja. Ja? Divas tādas lietas. Otrs, es domāju, tāds nemazāk svarīgs lēmums ir aicinājums X stundā, kas bija 1990. Gada decembrī, ko Latvijas Tautas frontes vadībā radīja un ko pieņēma viņa. Tā kā tie ir unikāli labi dokumenti.